izglītības zinātnes ministrijai ne tikai pagājušā gada skola jauna dziesma un dēļa svētkos ir bijusi veiksmīga, uzsvērš veiksmīga sadarbība, bet arī iepriekšējos un liels paldies par atbalstu konkrēti pedagogu darba novērtējumam, tā varētu teikt, ieguldot savu laiku, savu zināšanas, savas maņas, nododot tās tālāk ar jauniešiem, kuri veiksmīgi mūs ir priecējuši pagājušā gada pasākumā, gan dejā, gan dziesmā. Liels paldies jums par to! Kā jau minēja Andis Gēžāns, atbalsts arī ne tikai no valsts, tādēļ vārds Svedbanka vadītājiem Latvijā Mārim Mančinskim. Jā, labdien! Jā, ja runa par banku un dziesmas svētkiem, tad noteikti jau runājies par naudu. Un tādēļ tiešām es patiešu priecīgs, ka Svedbanka ir kļūsi par dziesmu un deju svētku kustības atbalstītāju. Vismaz tuvākos 5 gadus, tādā veidā turpinot šo tradīciju, ko mēs jau uzsākām ar skolnieku dziesmu un deju svētkiem. Un bankai noteikti ir prioritātes Latvijas tautsaimniecības attīstība, ilgspējīga Latvijas ekonomika, plaukstoša Latvija Eiropā. Bet valsts attīstība nav tikai ekonomika, nav tikai tautsaimniecība, tā noteikti arī ir kultūra, tā noteikti arī nācijas pašapziņa. Un tādēļ mēs uzskatām, ka tā ir joma, kur ir ļoti būtiski investēt un atbalstīt, un tādējādi Svedbanka ir apņēmusies līdz 2020. Gadam ieguldīt dziesmu svētku kustībā 1 miljonu eiro. Un lielākā daļa no šīs naudas aizies tieši svētku organizācijas atbalstam, nu, kā jau to uzskatīs par nepieciešamu svētku organizētāju, un otra daļa aizies dažādu citu latvisko prasmju atbalstam. Un tieši kādā veidā tas notiks, kā piemērs mēs jau redzam šodien, kur mēs redzam dažādus latviešu, nezinu, tradicionālas meistaras prasmes, un tā mūsu doma ir to visu salikt kopā, padarīt zināmāku, pazīstamāku, savienot kopā ar modernajām tehnoloģijām un rādīt, kā varbūt tā bāze arī var veidot tādu nacionāli apzinīgu biznesu. Bet kopumā mēs zinām, jā, lai nākotne būtu tāda, kā mēs to gribētu redzēt, jā, jāiegulda, tajā ir jau šodien, un vēlams arī varbūt pat vakar. Tādēļ, jā, mēs šodien gribam ieguldīt, atbalstīt mūsu vienā no nacionālajiem simboliem dziesmas un deju svētkos, lai arī nākamajām paudzēm šie svētki būtu krāšņi, būtu kā daļa no šīm tradīcijām. Jā, paldies! Lai svētki būtu krāšņi, ir jākopja meistarība, un daudzi to dara no bērna kājas, un bieži vien šķiet, ka varbūt tad, kad esam kļuvuši vecāki, visu apgūt no jauna ir grūti, bet tie ir maldi, jo ar mūsdienu tehnoloģijām tīpaši to var izdarīt diezgan veiksmīgi, un turklāt pateicoties tam, cik attīstīta šobrīd ir IT nozare, kā piemēru var minēt projektu, ko Latvijas Nacionālais kultūras centrs īsteno ar Svedbanka atbalstu, kas saucās, esat droši vien dzirdējuši, katram savu tautas tērpu, un tā ietvaros tapuši pirmās digitālās darbnīcas par tautas tērpu radīšanu un valkāšanu, un tādēļ aicinu noskatīties video par tautiska krekla radīšanas procesu. Lūdzu video. Es iedevu baltu kreklu savam siena pļāvējam, lai tas daļa līgojās līdz ar baltu āboliņu. Esi sveicināts mūsu digitālajā darbnīcā, kurā soli pa solim apbūsim tautas tērpu radīšanas un valkāšanas prasmi. Un posīsimies svētkiem. Šodien sagatavosim darba vietu, noņemsim valkātāju mērus un piegriezīsim audumu kreklu šūšanai. Kārtīga un plaša darba vieta ļaus strādāt ātri un precīzi. Atbrīvo lielāko pieejamo virsmu un sarūpē nepieciešamās lietas. Vidēji rupju vienkārtni austu linu audumu. Šķēres, mērlenti, adatas un vai šuja mašīna, tādu, ar kādu māki darboties. Divu krāsu diegus, spolīti balta un spolīti krāsā, ar kuru vēlies izcelt detaļas. Esam gatavi darbam. Tautas tērpa krekls ir apjomīgs, tāpēc pie krūšu apkārtmēra pieskaiti tādu drošu 30-40 cm uzlaidi ērtumam. Krekla garuma mēra, pārliekot mērlenti pāri plecam tā,
lai tā gan priekšpusē, gan mugurpusē sniegtos pāri jostas vietai. 10 līdz 20 cm sieviešu un 30 cm vīriešu krekliem. Lejupielādē pie šī video atrodamo piegriezni. Izdrukā vai pārzīmē to. Un piegriez krekla sastāvdaļas atbilstoši tai. Griez paralēli ēģis bārkstenajai malai, jeb kā saka, griez pa diegu. Šajā video tiks ievērots vienkāršais, bet glītais tunikveida piegriezums, kas raksturīgs visai Latvijai. Nu re, pavisam īsā laikā esam tikuši pie nepieciešamajām krekla sastāvdaļām. Tās sašūsim nākamajā katram savu tautstāru darbnīcas video. Uz tikšanos! Gatavošanās simtgadēji notiek, un es ceru, ka arī katram no jums vismaz radīsies vēlme radīt savu tautas tērpu simtgadēji. Iespējams, šie video sniegs palīdzīgu roku. Es jau kāds divus gadus arī cenšos sevi piespiest uztaisīt puzuri, un jāatzīst, nebija izdevies. Un šorīt atnāca ātrāk uz Svedbanku kopā ar darbiniekiem, izveidoja savu puzuri, un šodien notika meistarklase, kur Ausmas Palviņas vadībā varēja apgūt puzuru prasmes, uzzināt, kā to pa dzintras, silamednes, sklandrauši, mūsdienu garšas versijā, ko jūs pēc šīs te oficiālās konferences daļas varēsiet nogaršot. Tad arī zemnieka Jāņa Vaivara kārkla mizu tēju un pagatavot latviski modernas galvasrotas LU biznesa inkubātoru uzņēmuma GetIdea dibinātājas Madaras Uburģis vadībā. Pēc tam neformālajā daļā varēs apstaigāt un aplūkot, kas ir radīts, kā izskatās, varbūt arī paši iemēģināt roku. Un patiešām dziesmu un dejas svētku tradīcijas tie esam mēs paši, to kopšana ir mūsu pašu ziņā. Tas stiprina gan mūsu identitāti, gan izpratni par mūsu vērtībām, un tādēļ vārds kultūras ministrei Dacei Melbārdei. Labdien, cienītie svētku rīkotāji, gan no Izglītības un zinātnes ministrijas, gan no Kultūras ministrijas. Labdien, svētku atbalstītāji, mediju pārstāvji. Patiešām šodien ļoti priecīga diena, jo šajā dienā mēs varam gan dalīties informācijā par to, kā noteikti gatavošanās nākamajiem vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem, gan arī varam izteikt prieku par to, ka šie svētki ir gaidīti arī no mūsu lieldraugu puses. Nākamajie vispārējie latviešu dziesmu un deju svētki noteikti 2018. Gadā, kad mūsu valsts svinēs savu valstiskuma simtgadi, un norises laiku, šo svētku norises laiku var uzskatīt par simbolisku, jo dziesmu un deju svētku tradīciju pamatoti var vērtēt kā mūsu valstiskuma šūpuli. 19. Gadsimta otrā pusē dziesmu svētki bija tā tradīcija, kas kopā sauca aktīvus mūsu ļaudis no dažādiem reģioniem un dev iespēju sajusties kā vienotai nācijai. Dziesmu svētki ietekmēja gan mūsu kopīgā kultūras mantojuma un valodas mantojuma apguvi, gan arī veidoja šo te pašapziņu, ka mēs esam vienota nācija ar bagātu kultūras mantojumu, senu valodu un pašcieņu. Un ka mēs esam gatavi arī veidot savu valsti. Dziesmu svētku bija arī tas ietvars, kurā parādījās un radījās un sevi pieteica mūsu valsts, nākamās valsts simboli – himna, kas pirmoreiz izskanēja pirmajos dziesmu svētkos, un arī mūsu Latvijas karoga krāsās, jo pirmajos svētkos jo nu, bija graznotas vairākas telpas. Man ir patiesa prieks, ka Latvijas skola jaunatnes dziesmu deju svētku lieldraugs Svedbank ir apņēmies ilgtermiņā atbalstīt dziesmu deju svētku tradīciju, un kas ir ļoti nozīmīgi, ka būt kopā ar svētku rīkotājiem ne tikai svētku reizē, kad ir jāēd lielā torte, bet arī darbā. Jo, ja nebūs šī te ilgā darba procesa starp svētkiem, tad nebūs arī šīs tortes, ko mums visiem dalīt un par ko priecāties. Un jāsaka, ka tā patiešām ir tāda nobrieduša lieldrauga attieksme, un mēs to esam ļoti iepriecināti, jo dziesmu un deju svētku ilgspējas faktoru stiprināšana ir tikpat nozīmīga, cik pašu svētku rīkošana. Ir svarīgi, ka ikdienā
tiek sabiedrībā veidot izpratni par tradīciju, gan par tautstēru tradīcijas, tautstēru valkāšanas tradīciju, gan arī par citām tradicionālās kultūras izpausmēm un par nepieciešamību pārmantot un tālāk nodot tradicionālās prasmes. Tāpat tās ļoti svarīga, nešaubīga, ir kultūra izglītība, atbalsts pedagogiem, diriģentiem, deju kolektīvu vadītājiem, orķestru vadītājiem, visiem, kas veido dziesmu un deju svētku norišu kodolu. Un skolotājiem nešaubīga motivācija ir vajadzīga šobrīd vairāk kā jebkad. Tāpēc tās ārkārtīgi svarīgi ir sniegt atbalstu dziesmu svētku procesēm reģionos, jo, ja mums nebūs stipri reģioni ar savu savdabīgo kultūru, izkoptajām tradīcijām, motivētajiem kultūras darbiniekiem, tad arī mums nebūs tik daudzveidīgs un kvalitatīvs dziesmu svētku process. Vēl es gribētu akcentēt to, ka ieguldījums dziesmu deju svētkos nešaubīgi ir ieguldījums arī mūsu laiku sabiedrības attiecībās. Pēc 2013. gada dziesmu svētkiem veicot aptauju, mēs skaidri redzējām to, ka cilvēki, kas piedalās dziesmu svētku kustībā, vienalga vai viņi ir dalībnieki vai atbalstītāji, viņu attieksme pret valsti ir daudz pozitīvāka un atvērtāka nekā tiem, kas varbūt tās mājās pasīvi darbojās savā brīvajā laikā. Un interesanti, ka tas attiecās arī uz mazākumu tautībām un arī uz mūsu tautiešiem ārvalstīs. Visas šīs te grupas, kas aktīvi darbojās dziesmu svētku procesā, ir daudz patriotiskāk noskaņotas pret savu valsti un vairāk ir motivētāks un gatavāks līdzdarboties arī citos mūsu valsts veidošanas procesos. Tā kā liels paldies par iespēju vēl vairāk stiprināt dziesmu deju svētku ilgspēju svētku starplaikā. Mēs ceram, ka varēsim pēc kāda laika tikties un stāstīt jau par rezultātiem. Paldies kultūras ministrei. Un kā jau minēja Dace Melbārte, tas ir nepārtraukts process, ko ir nepieciešams stiprināt arī starplaikos. Un darbs pie dziesmu svētku organizēšanas norīt visu laiku. Un viens no varbūt gaidītākajiem un centrālajiem notikumiem, protams, Ingadē ir arī Meža parka lielais noslēguma koncerts un lielajā estrādē. Un par koncerta koncepciju aicinu vairāk pastāstīt, protams, tā meistaru, režisoru Uģi Brikmani. Lūdzu. Labdien. Patiesis prieks būt šeit tādā brīdī, kad notiek īstajā brīdī un īstajā vietā konkrēts atbalsts konkrētā lietā. Man liekas, ka tas ir tas, kas ir daudzas gadus desmitas Latvijai trūcis. Un es esmu patiesi priecīgs, ka Svedbanka ir rīkojis un es ceru, ka ar šo piemēru tiks iedvesmot daudzi. Jo mēs kā noslēguma koncertu mākslinieciskie veidotāji, mākslinieciskais vadītājs Mārtiņš Klišāns, scenogrāfs Aigars Ozoliņš, jau labu laiku strādājam pie ļoti konkrētām lietām. Jo svētku galvenā noris, šis noslēguma koncerts, kas aicina kopā būt, nu, mēs liešam apmēram 15 tūkstoši dziedātāji, vismaz 15 tūkstoši dejotāji, neskaitāms daudzums skatītāji, gan klātienē, gan televīzijas ekrānos. Tā ir tā norise, kas mums atkal atļauj būt pašiem, atkal atļauj būt pašiem savās īstajās, ideālajās mājās, saprast to Latviju, no kuras mēs esam nākuši un uz kur mēs ejam. Mēs esam tikuši diezgan tālu jau. Repertoārs ir apstiprināts. Koncerts norisies vienā elpā. Tā pamata ideja ir iesākt to ar grandiozu uvertīru, kurā skan visi Latvijai būtiskie motīvi. Tā tiks jaunkomponēta, to atskaņos apvienotais pūtēja orķestrs, kas uzvedīs finālā diriģentu kori, šos cilvēkus, bez kuriem nav iedomājama visa Latvijas attīstība. Mums jāatceras šī tautskolotāja tradīcijas no cīmas līdz šodienai. Viņi dzied Ave Sol, to Imanta Kokara mīļo dziesmu, un paceļ līgo karogu. Pēc līgo karoga pacelšanas estrādē
ka pirmie uz šo aicinājumu atsauksies vīri, tā kā tas ir vēsturiski bijis. Un dziedot Burdonā spēcīgu un varenu dziesmiņu, es biju puika, man bija vara, un valkot šo ē, kam visu publiku varēs vilkt līdzi, estrāda piepildīsies ar vīriem. Caur koncertam mūs uzrunās balsis no septiņām paaudzēm. No pirmo dziesmu svētku laika līdz tai paaudzē, kas vēl tikai piedzimis 23. Gadā. Šai pirmā paaudzes balsī skanēs dikļu puikas prieks par to, ka beidzot šodien ir svētki īsti svētki, jo ir dzimusi sapratni par dziesmu. Jo galu galā, kas ir Latvija? Latvija tā ir dziesma. Ar klasiku, ar Šilleru vārdiem pie tēvzemes dārgās, ar Barisona aicinājumu celies mani dvēseli celies un ar slavinājumu pašiem svētkiem mūžu mūžos būs dziesma, kurās nāk meiteni baltās zeķēs vīri kori savu pirmo varonīgu uzstāšanās daļu ir beiguši. Mēs ieejam nākamajā puslokā, jo caur lokiem ies šis koncerts. To mūsu simboliskajai uztverēja svarīgo kustību, kad vienā lokā jau dzimst nākošais. Jo mums liekas, ka viss svarīgākais arī ir bez valodas, bez dziesmas saglabāšanas ar šo koncertu, saglabāt mūsu mentalitātei tuvo simbolisko uztveri, ka tā būs nākamā sargājumā vērtība. Un tad, kad meitenes ir nodziedājuši savas skaistās dziesmas, tad tojas tas brīdis, kad dzimst Latvija, jo kopkoris ir šis Latvijas tēls, un tā var dzimt tikai mīlestībā ar nārdziesmu un slavinājumu metinē mirdz kā zvaigzni. Tad ir lielais rituāls, kad bērnu kori iesāks jaunradīt Ērika Ešenvalda darbu. Ar tiem pašiem vārdiem, ar to pašu motīvu dziedot dzimu, dziedot augu, dziedot mūžu nodzīvoju. Un izveidosies pilns kopkors estrādē, kad būs visi dalībnieki, Alfrēda Kalniņa, dziedot dzimu, dziedot augu, ir šis vainagojums. Šajā finālā arī piekļausies klāt visi dejotāji, visas iespējamās ejas, visi iespējamie laukums aizpildīs dejotāji, un tad mēs redzēsim, cik tad mēs varēni īstenībā esam. Tad laiks jau uzrunāt trešajai paaudze, kur atķeniņa domas par to, ka šī valsts mums ir dāvāta tikai un vienīgi tāpēc, lai mēs attīstītu savu kultūru. Godinam Latvijas karogu, ar karoga dziesmu. Latvijas valsts prezidenta runāja, tie ir īstā vieta. Dziedam visu līdz himnu. Mārtiņa Klišāna jaunākā ideja tāda, ka mācamies līdz 18. Gadam visu latviešu nodziedāt himnu četrbalsīgi. Kad nevis dūcam kaut ko kopēju viduvēju unisonā, bet katrs ir iemācījies savu balsi. Un katrā ziņā es zinu, ka dejotāji to noteikti varēs. Un tad aizējam saules lokā ar latviešu tautas dziesmu visu laiku apdarēm, ar dejotāju līdzdalību. Tur ir ārkārtīgi skaistas, gan zināmas, gan nezināmāk, mazāk zināmas melodijas, dinamiskas un liriskas. Un šī daļa loģiski beidzas ar saules, daļa beidzas ar Jāņa Guņa pacelšanu, ar vareno Jāņa vakaru. Un tad dodamies liktenes lokā. Liktenes loks sāks ar skaistām cerībām Jāņa dienas rītā, ar šo romantisko pacēlumu, kurā mēs apzināmies, ka mēs esam daļa no, ne tikai no zemes, ne tikai no darba, bet arī daļa no zvaigznēm, kas tiek pārbaudīts paaudžu paaudzēs, katrā paaudzē, visu šo paaudžu laikā. Ka liktenes triecieni pārbauda paaudzes uzticību saviem ideāliem. Skan laustās priedes, skan grandiozā Lūcijas Garūdas Dievs tavu zem deg, tātad Mežperkā ir ērģels,
Tas ir tas jaunums, kvalitatīvais jaunums, ka katra, jo galu galā katrs cilvēks ir stabilīti Dieva rokās. Dziedam atkal pēc lielajiem dziesmu svētkiem, kas bija 90. Gadā mūsu tēvs. Aizējam uz šo sarežģīto laiku sapņu glabāšanu, kas ir Ērika Ešenvalda dziesmā Brīvība. Pēter Vask mūsu dziesmā, Pēter Platida, tavas saknes tavā zemē, līdz tai mentāli noslēpumainai visiem citiem, izņemot latviešu grūti izskaidrojumai, maģiskai dziesmai dievainis. Es vēlreiz atkārtoju, mums svarīgi ar šiem svētkiem arī saglabāt tieši mūsu mentālo uztveri. Tā ir mūsu patības neatņemama sastāvdaļa. Un tad nonākam krustcelēs, kurās atrodamies jau kopš 20. Gadsimta beigām. Un vēlreiz izdzīvojam šo izvēli. Kāda tad ir mūsu dziesma, ko mēs ar viņu sakam, kāda ir kustība, kāda ir deja tās laikā, uz kuru pusi doties, kā, ko izvēlēties, kas ir tie ideāli, ko nesam sevī. Un tad esam nonākuši līdz krustceļa atrisinājumu šī dinamiskā daļa. Te ļoti daudz skaņdarbi jums pazīstam ar instrumentāli spēcīgu pavadījumu. Dinamiski, kā tas laiks, kurā arī bija 5. Un 6. Paudze lūzumā. Šis ir atmodas laiks. Un viņš vainagojas ar Zigmara Liepiņa Lāčplēsi. Un tad nāk nākamā, trešā koncepta dziesma. Tad pirmā bija Mirds kā zvaigzne, otrā Barisona pa zvaigžņu ceļu. Un tad te nu ir trešajā, kad mēs atkal atgriežamies tai zvaigžņu ceļā, kas ved mūs caur laiku, saules un liktenes lokiem. Un tā ir Riharda Dubras un Imanta Kalniņa virs galvas mūžīgs pienceļš. Tā ir jaunkomponēta versija, izvērsta forma, 6 minūšu garumā. Un starp šiem te lieldarbiem koncerta pašā noslēgumā Ēriks Ešenvalds komponēs caurspīdīgi zvaigžņu putekļu harmonijas un gaismas pilns skaņdarbs caursidrabu birzgāju. Tā nejauši atgādinot, ka tieši šis ētiskais imperatīvs ir vissvarīgākais mūsu esībā. Tālākos skaņdarbs jūs jau varat uzminēt. Protams, Saule Pērkons Daugava. Un tad vēlreiz atgriežamies. Pirms tam jūs uzrunās visas balss no 7. Paudzes. Nu, varbūt viņi teiks tā, mans tētis stāv 10. Rindā. Man mamma dejo laukuma kreisajā stūrī. Viņi vēl viens otru nepazīst. Viņi iepazīsies šonakt, sadziedoties. Un es piedzimšu 2023. Gadā, tad, kad dziesmu svētkiem būs 150 gadu. Un tad beidzam ar gaismas pili, ar godināšanu, uzrunu, pūt vējiem un uz priekšu uz sadziedāšanos. Paldies! Paldies režisoram Uģim Brikmanim par koncepcijas izklāstu un par skaisto loku izvēli, bet tagad laiks pašiem izmest lokus, pagaršot sklandraušus, uzdot jautājumus ministrei, režisoram, klātsošiem interesentiem. Paldies, ka atnācāt, jūsu laiks neformālajai daļai.